Sveicināti! Māksla prasa upurus. Bet vai reizēm ir jāupurē arī māksla? To skaidrosim sarunā ar provokatīvu mākslinieku Artūru Bērziņu. Sveiks! Sveiki! Tad kā ir ar tiem upuriem? Tev tur klāt ir brīnišķīgs darbs, pašportrets, kur tu esi šaustīts ar otiņām. Tas ir tavs upurs mākslai, ko tu attēlo gleznā vai... Nu, konkrēti šajā gadījumā es to vairāk uztvēru kā savu upuru, tāpēc, ka, nu, ir taču modernismā tāds izplatīts jēdziens kā pašsadedzināšanās un tā tālāk, ka tu, piemēram, kaut kādas savas idejas vārdā eji pretī kaut kādām citām interesēm, un, nu, vai arī tu, piemēram, ka tā ir kaut kāda, nu, ir tā simboliskā māksla un ir... nu, vārdsakot, ka tu tajā iegrimsti iekšā simptomātiskā māksla. Un tas ietekmē tevi, ka tu nopietni kaut kā risini savus iekšējos konfliktus, ver vaļā platāk to brūci, kas ir tevi iekšā. Un tā jau ir ilūzija, ka tādā veidā mēs nodarbojamies ar pašterapiju un tiekam no tā vaļā. Nē, tas tikai padziļina to brūci. Lai gan parasti saka, rakstnieki noraksta no sevis nost kaut kādu problēmu, ieliekot literārā darbā, tu starp citu arī grāmatas uzrakstīs, mākslinieki izzīmē savu sāpi savās gleznās. Nu, citkārt cilvēki nāk uz intervijām ar žurnālistiem un izrunā savu sāpi. Tavā gadījumā vai tas tā nav, ka tu vienkārši nu, uzglezno, ievēl cāpu un saki, tas tagad ir nost no manis. Es domāju, ka vispār manā gadījumā vairāk es nodarbojos ar simbolisko mākslu, kas, nu, protams, tur tas simptomātiskās mākslas elements vienmēr ir, bet netik ļoti izteikt, kā tas bija kādreiz. Un šeiz es vairāk, mana māksla vairāk tāda refleksija par procesiem apkārt, nekā procesiem iekšā sevī, teiksim tā. Bet nu tavi darbi, tavas gleznas ir... bijušas tiešām, es domāju, gana apspriestas dažādos kontekstos, ka tas robežojas ar šausmīgu šausmu attēlojumu, kāpēc ir tik daudz kailuma, turklāt kailums tāds, kas pat ir novilkta āda, un tad ir paskatīts, kas tur iekšā ir cilvēkā un dažādi orgāni, dažādos veidos, jā, arī asinis, arī tavām performancēm, tas ir raksturīgi. Kāpēc? Jo, principā, jau cilvēks saka, paga, tam cilvēkam kaut kas galvā notiek negluži tā, kas ar viņu nav kārtībā, kāpēc viņš mums to rāda, ko tu ar to panāc? Nu tā, šeit patiesībā pat nezinu, no kura gala sākt. Nu, ja tā kopumā ņem, tad pa lielam es esmu audzis ar tādu kaut kādu redzējumu, ka, nu, es esmu daudz lasījis visu to un skatījies visu kaut kādu tur kino, tas viss katarsiskā māksla, kas tevi noved no ievada līdz kulminācijai, un tajā kulminācijā tad sanāk tā tevi kārtīgi izkrata un tas liek tev bišķiņ izrauties pašam no sevis, paraudzīties varbūt pat uz sevi no malas un varbūt pat bišķiņ pašausmināties no tā atspūga, tāpēc, ka, nu, kaut kādā mērā kultūrai vajag laiku pa laikam uzspridzināt. Atgādināt cilvēkam par viņa dabu, teiksim tā. Un es domāju, ka tas, kas ir, nu, principā es piekrītu šajā ziņā Aristoteļa tai tēzei par to, ka mākslē jāizraisa līdzjūtību un šausmas. Tā kā teātrī, literatūrā tas grieķiskais, klasiskais piegājiens ļoti, nu, pateicīgs formāts, jā, tur ir tā virzība, tā dramaturģija un tā tālāk, tad attēlā tāda iespēja, nu, īsti nav, un tad es meklēju alternatīvus veidus, un kaut kādiem tādiem kaut kādu semiotisku elementu kombinācijām. Es meklēju tādus algoritmus, kaut kādus tādus kodus salikt tajā statiskajā attēlā, kas vienlaik, nu kā, no vienas puses ir ļoti labi, ka statisks attēls, viņš iedarbojas momentāli.
No otras puses tur ir jāpadomā, kā salikt tādu kombināciju, lai skatītājs nu kā, momentāli tiek uzķerts uz tā āķīša, un tad varbūt viņš arī ieraksies dziļāk, kas, kāpēc, kas ar to ir domāts un tā tālāk. Ja? Jo nu, nu šodien, nu, par šodien mēs vispār nerunāsim, bet vēl tajos laikos, kad es par to biju domājis, lieliski apzinājos, ka arvien grūtāk cilvēku uzmanību pievērst, ja tas nenotiek. Sakairināt tā, lai viņš vispār sāk domāt, varbūt bezmaz citā dimensijā par to, nu, ko viņš redz ar savām acīm. Jā, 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 tieši tā. Un tad es sāku meklēt tādus veidus, kā to kognitīvo disonansi panākt tajā skatītāja apziņā, un kaut kā pāraujot kaut kādus šablonus, jā, jo pa lielam visas tās kombinācijas, kas, kuras es veidoju, un kas tagad jau ir mans rokraksts, un pa virsu jau ir pavisam citas nozīmi slāņi, teiksim tā, tad pirmsākumos es tieši meklēju šo te kaut kādu tās kombinācijas, kuras liek nu, saraut to šablonu cilvēka apziņā, un tad, tad nu, to gluži nevar nosaukt par katarsisko efektu, bet katrā ziņā, nu, tā ir, tur ir, tur uzreiz sāk veidoties tā enerģija, kas, kas ievelk, un tad, kad cilvēks jau ir ievilkts, nu, tad viņš arī meklē, kas tur tālākais tā viss slēpjas, un tas atkal, nu, man pat bija pirms cik tur 10 gadiem tas cikls iekšās, kur pa lielam tas tā, tā doma bija, ka es biju salicis tādu, klasiski skaistos elementus un to disonējošos tos elementus, nu tās pašas visas, tur nezinu, fizioloģiskās kaut kādas detaļas un tā tālāk. Un tas ir tāds, kā savā ziņā fenomenoloģijā, ka ir objekts un ir cilvēka interpretācija par to objektu, kas veidojas mijiedarbojoties ar viņu iekšējo pasauli. Jā. Nu jā, un ko viņš tur ieraudzīs tajā, tur, kur ir gan kur ir daudz kas, tur ir gan skaistums, gan cēlums, gan kaut kas tāds vulgārs, gan kaut kas tāds, nu, vārsakot. Šerminoši, šausminoši, nu redzi, un tu gaidi to reakciju, pirmais, ko viņš ieraudzīs, tu gribi tātad, lai tas ir tas šerminošais, vai Nē. Tā visa kopainas, kaut kāds tas vienojošais, nu, kad tas ir viens vienojošs mākslas darbs, kurā katra detaļa spēlē tā kā salts, skāps, rūkts, ja? Ko pagaršīgs. Jā, no vienas puses, jā, tas ir ļoti interesanti. No otras puses, man šķiet, ka tomēr ir svarīgi, lai tas skatītājs ieraug arī to skaisto kaut kādu. Tur es saprotu, ka tas varbūt ir tāds, tas skaistums tāds, tur viņu vienmēr var nosaukt par kaut ko tādu bišķi banālu un tā tālāk, bet tas nav svarīgi. Svarīgi tas, kas ir pirmais, kas nostrādā, un tas bišķiņ tāds kā lakmus papīrītis. Protams, tas bišķiņ naivi, bet nu, tas ir mans ceļa sākums, teiksim tā. Ceļa sākums, jā, par skaistumu runājot, nu redzi, ne visiem tie darbi šķiet skaisti, un daudzi apstrīd to, vai māksla ir māksla, ja tā neapmierina konkrēti manas kaut kādas tās nostādnes, kā ir jāizskatās skaistai gleznai. Nu, par tavām gleznām daudz ir teikuši, jā, ar prieku, ar interesi skatos, bet mājās nenestu. Nu, ja ir iekšā skaistums, tad viņu var atrast principā jebkur, jo principā mēs spoguļojam uz ārējiem fenomeniem savu iekšējo pasauli, bet nu, māksla jebkurā gadījumā tā nav gluži tāda lieta, kas kaut kā apkalpotu kaut. Nu, principā šis te sentimentālās emociju paletes un tāda klasiskā kaut kāda skaistuma spektrs, pa lielam viņš ir pašreiz iekļauts salona mākslas tajā lauciņā. Māksla, kas vēsturiski it kā kas atrodas vēstures kontekstā, nu, viņi jau principā pusotru gadsimtu kā vairs nevar tikt pozicionēt tādā veidā. Un līdz ar to vienkārši, nu, tur bišķiņ, protams, pietrūkst varbūt kaut kādu izpratni par vispār par kultūru, un tas nav gluži par to katrā ziņā.
katrā ziņā tas jautājums par to, kas kalpo mākslai vai māksla apkalpo skatītāju. Tad kur ir tas zelta vidusceļš? Es domāju, vispār ir tā, ka māksla kaut kā tas ir tāds radars, kas fiksē procesus un tajā pašā laikā, kas ietekmē procesus, es domāju, nu, kultūra, jā, kaut kādā mērā, nu, tur jābūt savai atbildībai palielam, jā, bet no vienas puses, no otras puses, nevar ielikt mākslu kaut kādos tādos rāmjos, kaut kā viņu pakļaut kaut kādai tādai, jo tad vienkārši... Cenzūrai, jā, jo, nu, tad tas, nē, nu, objektīvi, vienmēr tā kaut kāda cenzūra vai kaut kāda ierobežojuma, viņi vienalga ir. Bet, nu, mēs runājam par ideālu. Ideālā mākslē jābūt no vienas puses brīvai, no otras puses tai brīvībai jābūt augstas kārtības brīvībai. Tā nav vienkārši brīvība darīt dejep ko. Tu pārvaldi pats savas kaut kādas imanentās īpašības, savus kaut kādus instinktus, kaut kādu, tur, nezinu... Imanents, tas ir tev piederīgs, jā. Tev raksturīgs, jā. Tev piemītošs. Nu, es domāju, tur tavs ego, jā, tas kaut kādas savas kaislības un savas personīgās intereses, jā, ka kad tu to pārvaldi, tu sevi disciplinē, tas ir, tā jau ir pavisam citas sarežģītības brīvība, kas tev dod pavisam citas iespējas, jo pretējā gadījumā tā vienkāršā brīvība, nu, tas ir tāds ceļš uz entropiju patiesībā. Ai, sarežģīt tev tā patīkties, Vešārdi, Artūr, bet par to, tā tad, kā pret mākslu izturas publika, un tad, kad ir neapmierināta ar to, kā pauž savu neapmierinātību, par to tad runāsim pēc mazas pauzītes. Esam atpakaļ izšķirtspējas studijā un turpinām sarunu ar mākslinieku Artūru Bērziņu. Tad, Artūr, tās tavas domas šobrīd, kā Latvijā tie cilvēki, kuriem tiek piedāvāta māksla, pret to izturas? Tad, kad viņiem kaut kas pēkšņi tomēr neiepatīks, un tad, kad tā māksla iznāk no telpas, es tās ir par to zīmējumu uz sienas, par kuru tiek, nu, jau lausta šķēpi un pat piedāvēta pornogrāfija, tad varbūt izskaidro. Nu, pornogrāfija tā, protams, absolūti viennozīmīga nav. Es pat vispār neteiktu, ka man šķistu, ka tā ir īpaši provokatīva māksla. Es pat teiktu, ka, nu, tas ir tāds drīzāk, nu, tāds modernisms. Varētu tā tādu varbūt izbrīnīt, nu, ļoti sen katrā ziņā, bet izrādās, ka šitā. Nu, nav jau arī tā, ka tā būtu neitrāla māksla, ja? Un tad organizētājiem jautājums, kāpēc viņi tieši tajā vietā viņu ir ielikuši, jo, principā, nu, teorētiski varēja prognozēt, ka, nu, neitrāla nebūs, un tur arī varētu, piemēram, pajautāt nama iemītniekiem, vai viņi to gribētu, bet tajā pašā laikā, nu, izgaismoja diezgan tumsonīgi, jāsaka, viss par visu to sātanismu un pornogrāfija, nu, jāsaka, ka, nu, es nebiju domājis, ka ir tik slikti. Nu, jebkurā gadījumā man brektē patīk tas, ka viņš ir saglabājis to dumpīgo garu. Vai mākslinieks varbūt atbildīgs par to, kas katra mākslas darba ieraudzījušā galvā pēkšņi uzradīsies? Kādas asociācijas, kāda tālāka bilde? Katrā ziņā, nē, es domāju, ka šeit tomēr kaut kādā mērā, nu, mākslinieks varbūt kaut kā atbildīgs pats pret savu kaut kādu, tur, nezinu, sirdsapziņu vai ko, bet, nu, tas ir cits tāsts, ja? Tas, kas nonāk, kas kādas tur interpretācijas kuram galvā,
tas jau ir absolūti nekontrolējams process, tas ir atkarīgs no katra tās iekšējās pasaules, kā jau es tieši minēju, fenomenoloģija tieši šito tēmu risina par to, ka ir kaut kas reālajā dabā fenomens, ja? Un ir cilvēka interpretācija, kas miedarbojas ar viņu iekšējo pasauli, un tad tur var... Un jāsaka, ka ja šitādā te var saskatīt pornogrāfiju, vispār es teikšu, ka tas ir diezgan, nu, pa lielam jutekliskumā saskatīt tādu, nezinu, netīrību, varbūt tā varētu izteikties. Nu, tas ir pa lielam, tas raksturo kaut kādu iekšējo saturu, tāpēc, ka, nu, tajā ir kaut kāda, savā ziņā frustrācija, tas ir pielīdzināms tai pašai kaut kādai seksuālajai apmātībai palielam. Ja? Tas nozīmē, tam cilvēkam reāli ir problēma, ja viņš skatoties uz to Brechts sienas glaznojumu, saskata turklāt, tā ir Brechts interpretācija par Džems Skulmes, tātad šīm skicēm, ārkārtīgi, es pat teiktu, mazliet naivām, kādi bija tavi zīmējumi un vai... Tu tos vēl atceries, ko tu zīmēji? Es augu ar apziņu, ka ķermenis mākslā, kailums mākslā, vispār kailums un sievietes kailums un tā tālāk, tas ir skaisti. Nu, tiešām. Un kaut kā man, tādēļ man pavisam nav saprotami, tad, kad viss šitās te runas par kaut kādu neķītrību saskatu un tā tālāk. Nu, ir, protams, arī tāds veids, kā pasniegt, tur patiesībā pat bez kailuma var da jebko pasniegt tā, ka tas izskatās vulgāri, ja? Bet, nu, vārdsakot, tā man nav saprotama tāda domāšana un varbūt paldies Dievam. Bet tev pašam tavā pieredzē, nu, ir taču arī nācies saskarties ar attieksmi, ka Artūram kaut kas ārprātīgs tur ir radīts un tu pat neesi aizdomājies. Ka tur ir kaut kas tik briesmīgs iekodēts tavos tajos darbos vai performancēs, piemēram, kas daudz šokē? Nu, pirmkārt jau ir tā, ka tas, kas tur ir iekodēts no manis, ja, tas message pa lielam, nu, es pat teiktu tā, ka haoss un kaut kāda bezstruktūra, ja, kas tur atspoguļojas tajos darbos, ja, ka vai arī spēles pieeja, jā, ka tas ir tāds atspulgs kaut kā laikmetam un tā tālāk, bet palielā mana paša nostāja, viņi ir tāda diezgan, nu, pieņemsim kaut vai tas pats ar to, tā eschatoloģija tur, kur bija, to tas gaļas gabaliņš uzcepts un noberots tiem cilvēkiem, no kuriem bija izgriezts, jā. Nu, tā ir tāda ļoti burtiska, man likās, ka tas ir diezgan acīm redzama, burtiska metafora par mūsu patērētāju sabiedrību, kas pa lielam patērē pati sevi, un turklāt man jau tas tur bija jau tur viss kaut kādi jau dziļāki, tīri eksistenciāli slāņi par to, ka mūsu civilizācija vienkārši ir sasniegusi inercis nuli, un tad, kad tu nevari vairs neko radīt, tev nekas cits neatliek kā patērēt un iznīcināt sevi un pasauli sev apkārt. Nē, no vienas puses, jā, tā ir problēma, ka ir pārāk spilgti sanāk, jā, pārāk spilgtas emocijas izraisa. No otras puses, nu, nav jau arī alternatīvas, jo mēs esam tā pārsātinājušies ar informāciju, jau esam noguruši no visa. Nekas mūs vairs nevar izbrīnīt, starp citu, jau tas, ka var izbrīnīt, tas jau ir labi, tāpēc, ka, nu, ja mūs vēl var izbrīnīt, tas nozīmē, ka mēs vēl esam dzīvi. Bet... Tad ar Brechts to glaznojumu viss ir kārtībā, viņam tur ir jāpaliek. Tur vispār pēris nav jautājumu. Nu jā, katrā ziņā domāju, ka, nu, kaut kāds procents vienalga kaut kā varbūt aizraksies dziļāk, jā? Savādāk tas vienkārši paies garām un tas arī ir viss, bet, nu, es domāju, ka vienkārši ir grūtāk noignorēt kaut kādu darbību, kas ir izkāpusi ārā no abstrakcijas, nu, tas ir no attēla, jā, realitātē, caur reālu darbību, caur reālām sāpēm, nu, no ar to, nu, jā, nu, kāds varbūt
parādīs šito te pagrozīs ar pirkstu pie deniņa. Bet, nu, es domāju, ka kādam tas varētu arī palīdzēt, bet jebkurā gadījumā, kā jau es teicu, ja tā ir kaut kādam nekaitīgas spilgtas emocijas, kas, nu, es domāju, ka arī tas ir bišķiņ izrauj no katru no mūsu, izrauj no mūsu ikdienas, ikdienas rutīnas ēles. Bet... Tu teici nekaitīgas, spilgtas emocijas. Tavuprāt, vai māksla, un patiesībā es pat zinu to atbildi, var radīt arī kaitīgas, spilgtas emocijas? Jā, protams, ka viss kaut kā var būt, protams, jā. Tā jau it kā gribas teikt, ka tas ir tikai žests un tā tālāk, bet mēs jau zinām visādus piemērus. Nu, lūk, un tad cik tavuprāt ir jēdzīga cīņa, par to, kas tad ir skaistais, pieļaujamais mākslā un kur ir tā izšķirošā robeža un kurš būs tas, kurš izšķirs. Nu, kur tad mēs nodalām mākslu, ko rādīt cilvēkiem, kas ir tā, nu, tā pieņemamā un kur paliek tā otra daļa, kas viens otrs to pat varbūt nesaukt vairs par mākslu. Jo tagad, man liekas, tā diskusija tiešām ir ļoti aktuāla. Tad, ko mēs darām, jā? Es domāju, tas patiesībā nevis no mākslas kā tādas, pat lielā mērā atkarīgs, bet no kaut kāda tā kopējā laika gara. Un tad, piemēram, ja ir tādi apstākļi, kuru kontekstā tā māksla var kaut kā tur, nezinu, nostrādāt. Jo veselā sabiedrībā, nu, nevajadzētu nekam tādam būt. Daudzi saka, ka veselā sabiedrībā nav iespējams, ka ar mākslu kādu izbrīnu, nu, vienkārši, nu, ir un ir, jā. Bet, nu, tur atkal ir tāds moments, ka tas nozīmē, ka, ja var pārgramot visu, tad, laikam, tā sabiedrības imūnā sistēma nestrādā, jā. Tā kā tas arī ir tāds bišķiņa tests, nu, ja ir reakcija, tas nozīmē, ka, nu, nu, organismas veselīgs, imunitāte strādā. Ja reakcija stipri kaut kādās vietās, nu, varbūt mākslinieks ir uztaustījis kaut kādas sāpīgas vietas, tur, kur kaut kur notiek, tā teikt, zem tās ādas iekaisuma procesa. Tā kā cilvēki var paši diagnosticēt sevi šobrīd, skatoties gan uz konkrēto gadījumu, gan vispār uz mākslas darbiem. Un tev taču arī ir nācies līdzīgi, kā stāsts par Mičelu Fišeru, kuram lika izvākt gleznu, tas gan bija vēl pagājušajā gadsimtā, 90. Gadu vidū, Viļņā no izstādes. Arī tev ir teikts, aizvāciet šo gleznu. Citiem ir likts tur aizklāt, aizlīmēt kaut kādas detaļas. Šāda veida mākslas darbu rediģēšana pēc tam, kad viņš ir radīts. Vai tas ir pieņemami? Un kam būtu tad jārediģē? Pirmo reizi es ar to saskāros 2003. Gadā. Man bija tā pirmā versija tam Mildei, kuru pēc tam 2014. Es pa jaunu uztaisīju jaunā kvalitātē ar Elitu Kļaviņu. Tur, kur Milde stāv ar tām, mēģina noturēt tās trīs zvaigznes, trīs novadu zvaigznes, ar vienu roku, ar otru roku mēģina piesekties, tāpēc, ka no visām pusēm tādas rokas, važas, plēš nost viņai drēbes. Ja? To ideju es biju speciāli izdomājis. Bija kaut kāda izstāde veltīta korupcijas tēmai un tā tālāk. Un kādā brīdī man principā pateica, spilgtus simbolus plašākai sabiedrībai nedrīkst tā rādīt par kaut kādām tādām sakaitētām tēmām. Ja? Jo, nu, neprognozējams sekas. Kā tu vispār izvēlies tās tēmas, vai tu droši glazno tajā brīdī, kad zini, nu, šo kāds noteikti gribēs ņemt, šis mākslas darbs varētu iederēties tādā interjerā, vai arī visdrošāk, ja ir pasūtījums, un tev atnāk, piemēram, klients, kurš saka, nu tā, man ir tur rozā guļamistaba, ja, lūdzu, tad, lai tur ir pujenes, un tad tur mana meitene, un kāds briljants. Kā tad tu jūties, un vai tas aizvaino mākslinieka pašcieņu? Nu jā, nē, nu,
Ja sākam ar to, ka nu, es vispār netaisu mākslas darbus ar domu, kā es to... Tad, principā, tie ir pasūtījumi darbi jau no paša sākuma. Un par šito tēmu, starp citu, var par viens no maniem mīļākajiem māksliniekiem ir Rembrandts, un viņam tieši ir tas savdabīgais stāsts par viņa pasūtījumu darbu. Viņam bija jāglazno kaut kāda tur sanāk ģimene liela, un tas bija tāds liels pasūtījums. Viņam tieši tajā laikā bija nomiris viņa mīļotais pērtiķītis, un tad viņš aiz skumjām, principā, viņa līķīti paņēma un ieglaznoja iekšā tajā pasūtījuma darbā, tieši pie tiem bērniem, kas tur sēž, tur uz grīdas, jā, un nu, pasūtītāji sašut un saka, ka, nu, lai izvāc laukā. Un viņš kategoriski protestēja un paziņoja, ka nu, tas ir visinteresantākais, kas šajā glāznā ir. Nu, protams, laiki tagad ir citi un tāda problēma. Nu, es nezinu, katrā ziņā nu, man nav tik principiāli pieeja, jā, ja, nu, tas ir pasūtījuma darbs. Pa lielam, nu, tagad es cenšos izvēlēties darbus, kur man uzticās klients un pa lielam man ir radoša brīvība. Jā. Bet ir gadījies dažādi, bet pa lielam vienmēr var parunāt, un es vienmēr varu pamatot, kāpēc nu, labāk šitā nedarīt, nu un tā tālāk. Principā jau mēdz teikt, ka cilvēks saprot, ko ir meklējis tikai tad, kad to ierauga. Tā kā varbūt viņš vienkārši nevar uzminēt, kādu viņš grib to gleznu, bet... Viņam drīzāk tiešām ir jāgaida un jāpaļaujas, nu, kā tu to redzi un kā tu to radīsi. Bet vai tu spēji vienmēr radīt to, kas tev reāli ir galvā? Tas ir izaicinājums, un līdz šim es apzinos savu kaut kādu mākslinieka spēku, tāpēc, ka līdz šim man tas ir vienmēr izdevies. Nu, principā tas... Rezultāts, ko tu ierauji, tas atbilst tam, ko tu esi vēlējies izdarīt. Jā, cita lieta, ka tas ir laika ietilbīgi. Tā ir ņemšanās ar niansēm, ar kurām es domāju, ka vairums pat neiedomātos, ka es pa šitādām lietām vispār varu tik ilgi ņemties ap tādām lietām, kuras it kā vispār. Bet nu, es tā domāju, ka mans ideālais skatītājs, pat ja viņš neapzinātos, viņš neapzinātā līmenī izjustu, ka nu, vārdsakot, daudz kas slēpjas detaļās. Tas gan. Nu, tavs darbs patiešām var ļoti viegli atpazīt. Vai tu pamanītu, ja kāds veikli būtu, nu tā kā Rembrandts to pērtiķīti, tavā darbā ielicis vēl kaut ko, jo tev ir tik daudz to detaļu. Vai tu atceries, vai tu zini visus savus mākslas darbus, un ja kāds vienkārši provokātors, tagad tu esi provokātors, viņš provocētu tevi. Un viņaprāt, tur pietrūkst tieši viena maza punktiņa, viena dzimumzīmīte tavai skaistajai tautumeitai, ja? Vai vēl kādas lietas? Es nezinu par dzimumzīmīti, bet citādīgi jā. Tu atrastu pamanītu jā, momentā. Jā, es taču, jā, tad, kad tik... Skrupulozi strādā pie katras detaļas, nu, taču, jā, tā ir tava dzīve, jā. Tā ir tava grāmata, apmēram, nu, var tā teikt. Jā. Un kāpēc tu sāki pēkšņi arī rakstīt grāmatu? Katrai idejai ir savs ideālais, ideālā valoda. Nu, palielam rakstu es viskaut ko no agras bērnības, jā, tā kā... Nu, un... Nevarēja komiks uzgleznot, jo principā jau es neesmu lasījis, atzīstos, bet sameklēšu, izlasīšu jā, to grāmatu, un pēc pārstāsta es tā saprotu, ka tas ir kaut kas tāds tiešām ļoti kinematogrāfisks, kaut kas tāds, kas tiešām varētu izskatīties arī pēc kārtīga tāda spraiga komiksa. Jā, tur ir šī daļa, un tur ir arī nopietnā daļa, tur ir daudz tā saucamo... Daudz hiperteksta, tas ir tad, kad cilvēki, kas zina kaut kādus tur kontekstus, jā, viņi nolasa, jā, kas tur par jokiem patiesībā slēpjas apakšļaus slāņos. Jā. Viņš ir daudz slāņains, un es domāju, ka katrs var priekš sevis atrast, kas viņu uzrunās.
Un pa lielam savā ziņā tāds bišķiņ pat kaut kāds tāds. Vārds sakot, jā, tur ir diezgan daudz filosofijas un katrs, man liekas, tur atradīs kaut ko savu. Es tā ceru. Tad jājautā, vai mākslinieks, kurš nodbojas arī ar rakstniecību, neatņem sevi tām performancēm, tiem vizuālās mākslas darbiem, visam tam, ko tu varētu radīt, kāpēc tu sēdi? Tas ir, man liekas, tik radikāli pretēji. Viens ir rīcība, darbība, aktivitāte, otrs ir mierīgi apsēsties un rakstīt tekstu. Patiesībā ir tā, ka aktivitātes un miedarbība ar cilvēkiem, tas tā ir iziešana no komforta zonas priekš manis. Man daudz labāk patīk mierīgā gaisotnē koncentrēties. Bet kā jau es teicu, katrai idejai ir sava ideālā valoda. Un, piemēram, ja rodas kaut kāda ideja, tad man vienkārši žēl viņu nerealizēt. Tāda ideja, kas mani paši pārsteidz, jo runājot par... Vispār par provokāciju, jā, man ir tā, ka es vispār to drīzāk nevis par provokāciju nosauktu, tas, ko es gribu panākt priekš savu ideālā skatītāju, bet gan izbrīnu pārsteigumu, tāpēc, ka es realizēju tās idejas, kad es, piemēram, domāju un nonāku pie kaut kā, kas mani pārsteidz, kas mani izbrīnu, un tad es pie tā ķeros. Un šajā gadījumā, vienkārši ir dažas idejas, kuras vajag realizēt tieši performances veidā, tieši, piemēram, grāmatas veidā, teksta veidā, jā. Kaut ko vajag, kāpēc es, piemēram, arī iedziļinājos arī, piemēram, tajā visā digitālajā, tajā foto, rastra grafikas visās tajās lietiņās un tā tālāk. Tāpēc, ka tas atkal ir tāds veids, kā simulēt fotogrāfiju, ka es veidoju tādu simulākru, tas ir tādu ilūziju, mistifikāciju cilvēka apziņā par to, ka par realitāti, kuras patiesībā nav, tā. Savukārt, man ir idejas, kuras mums vēl jārealizē pēc pavisam mazas pauzītes šīs intervijas laikā. Turpinām sarunu izšķirtspējas studijā un studijā mākslinieks Artūrs Bērziņš. Artūr, kas ir tas, kas deformē un visvairāk varbūt ietekmē un varbūt traumē mūsu uztveri? Vai tā tiešām ir māksla? Es laikam... Un deformē ne tikai sliktā nozīmē, bet arī labā nozīmē, paplašina. Māksla, es domāju, šeit ir tieši, kā jau es biju minējis par to pašu fenomenoloģisko to momentu, ka ir tā cilvēki bišķiņ sajauc noteiktus fenomenus ar savu interpretāciju. Viņi to uztver burtiski. Ja? Tas ir viens no veidiem, ko var nosaukt par nekritisko domāšanu. Ja? Ka līdz ko ir tā refleksija, kaut kāds tas intelektuālā distance, kad mēs skatāmies uz kaut kādām lietām, mēs varam mums vieglāk nepavilkties uz provokācijām, es domāju, sliktā nozīmē, jo māksla tā ir tāda simulācija, tas ir tāds nekaitīgi, es teiktu tā, ka māksla ir tāda nekaitīgi, es pat teiktu tāda kā treniņi, ja? Reālā dzīve ir patiešām nežēlīga. Es saprotu, ka tagad mēs nonākam tādā laikā, kur ir arvien grūtāk šito te uzturēt to kritisko domāšanu, tāpēc, ka vārdsakot, jā, mēs dzīvojam miglas laikos, bet tagad tas tajā pašā laikā ir ļoti svarīgi tieši censties palikt skaidrā, teiksim tā. Un māksla var būt tieši treniņš šajā gadījumā. Tev bija izstāde ar ļoti interesantu nosaukumu, kur tūlīt pat tie, kas neko par to nezina, uztvērs varbūt pilnīgi citādākā nozīmē. Latvijai
ausīs, jauna diena. Latvijai ausīs, jauna diena. Mm-hmm. Bet izstādes tātad tas atverošais eksponāts ir, nu tad izstāsti. Nu tā spalvainā lāčplēša auss, jā. Nu, viņai tā spalva, starp citu, jo viņa pagriez uz 90 grādiem, tā lāča spalva, viņa veidos tieši Latvijas kontūru. Jākās. Pati tā auss, tas ir, tas, tas ir viens no, jā, bet pa lielam, jā, nu, tas kalambūrs, kas ir nosaukumā, nu, viņš ir, viņš, jā, tā, vispār viss aizsākās ar kaut kādu, es kā pie sevis izdomāju tādu joku par lāčplēsi un Maiku Tysonu, kurš tieši koda ausis, tam, tam, nokoda ausis ļipiņu tam savam pretiniekam Holyfieldam. Jā. Un, bet tad es sāku kaut kā domāt, kaut kā reflektēt ap to ausi un sapratu, ka tā vispār ir ļoti visaptveroša tēma un vispār ļoti aktuāla priekš Latvijas. No vienas puses tas ir labs veids, kā runāt par Latvijas kolektīvo traumu, ka ir kaut kas atņemts, jā, ka tas ir kaut kas, ko kas ir atņemts un šo traumu nevar pārvarēt joprojām, kā arī nevar pārvarēt traumu, kas ir arī saistīta ar ausi, jā, ka tur ir, piemēram, arī visu dzirdošā ausi, tas ir tajā zaigojošajā deltā, acs vietā ir auss, kas atkal ir jociņš par visu to masonu simboliku, jā, un šajā gadījumā visu dzirdošā auss, tā atkal es tā ceru, ka aizvedīs asociatīvi pie, pie kaut kādām tām visām reālijām, kas ir bijušas palielam visā Austruma Eiropā, tas ir viss šitais te, nu viss tā stučīšanas, tā visa tēma un tā tālāk, arī tas ir tāds veids, kā bišķiņa satraumēt tautas, diezgan stipri pareizāk, satraumēt tautas mugurkaulu, un arī tas ir kaut kas, ko joprojām neizdodas pārvarēt patiesībā. Mēs dzīvojam laikā, tad, kad notiek tie informācijas kari un propagandas, tas, tas rīks ir auss, kurā tas viss nonāk, jā, un tā tālāk. Bet par pašu to izstādes nosaukt noteikti daudz teiks, viņš par mums iesmej, viņš par mums tagad tā ieņirds Latvijai ausīs jauna diena un šeku reku, jā. Nu, tev pašam tad ir jāsadzird, nu, tu, tu atkal aizvaino, jo, nu, tad tā jaunā diena nenāks, ja, ja tu pats nebūs tiešām ar šo kritisko domāšanu, ja tu nespēsi nolasīt to, kas tev ir jāsaprot ar, ar šiem simboliem, ar, ar šo, nu, varbūt ļoti tiešo pārveidi, tā tad šo, šo, šo vārda uztveri, tā tad no lietvārdu uz darbības vārdu un otrādi. Es pat teiktu tā, ka tas, ka tieši par burtiski par to, ka Latvijai ausīs jauna diena, tas ir diezgan burtiski izvērsts arī performancē par to, ka tur pa lielam tā lecošā saule, tas saulēkts ir kā tāda, kā tāds atomsprādziens kaut kur tālumā. Un tas savukārt ir par to, ka kaut kas notiek pasaulē un kaut kā totalitāri kaut kādi spēki ceļ galvu un patiesībā, lai tā, tā diena, lai tas tā sprādziena kā tas saucās triecienvilnis, jā, nonāku, kad viņš nonāks līdz šajienai, jo viņš nonāks. Mums ir jābūt gataviem kaut kā noturēties. Māksliniekiem taču it kā jādzīvo ir, nu, vismaz 5 metri virs zemes, vai tevi arī ierauj tas, kas notiek, kā šobrīd dzīvo sabiedrība, tās reālās visas problēmas, vai tu to jūti? Nu, jā, protams, ka es tam visam sakoju līdzi, un tas, ko es vēroju pēdējā jau diezgan sen patiesībā, jau pēdējo gadu, vairāku gadu laikā, nu, tas mani izbrīn, tas es varbūt māksla mani nevar izbrīnīt, bet visdrīzāk, bet pasaule mani izbrīn. Jā. Tieši kas konkrēti? Grūti tā noformulēt. Kā jau es teicu, ir kaut kādas tendences, kas uzrāda, ka humanisms un pamazām diezgan sistemātiski tiek tīrīts laukā. Vajag vairāk kaut kā
nepaļauties uz emocijām, uz tādām infantīlajām kaut kādām. Nu, vienkārši, es pat teiktu, ka man pirms cik tur gadiem tās sasietās tautumētas, tas ir tieši ar to tēmu, ka ir tas kaut kāds neapzinātais varbūt, bet klātesošais upura konstrukts, tā ir tāda atbildības neuzņemšanās par savu likteni, nepiedalīšanās tajā, un nu, katrā ziņā man jau liekas, ka tas ir kaut kas, ko tomēr darētu pārvarēt. Bet tā problēma jau ir tajā brīdī, kad saproti, jā, esmu gatavs celties un iet, cik svarīgi ir saprast, kam tu grasies sekot. Tev kā māksliniekam nerodas šādi jautājumi, un vai Latvijā ir, kam sekot? Vot tas ir tas smagais. Bez kritiska izvērtējuma. Jā. Tas ir smagais moments, tāpēc, ka es, godīgi sakot, varbūt es nepārāk cītīgi esmu sekojis līdz, bet man nav pašreiz tādu, nav tādu spēku, kas mani uzrunātu, piemēram. Un tā, man liekas, vispār ir fundamentāla problēma, ne tikai Latvijā. Cilvēki ir sašķelti un viņi ir palikuši viens pret viens ar sevi. Un īstenībā, kurš būs viltīgāks, gudrāks, jā, tas varētu, diemžēl, paņemt to izšķirošo, spēcīgāko kārti. Jā, jā. Bet nu, to gan mēs nezinām, kā viss notiks. Es tiešām ļoti ceru, ka cilvēkiem ir kritiskā domāšana un ka viņi nesāks kliegt, ka kāda valoda ir slikta tikai tāpēc, ka es neprotu tajā runāt. Varbūt ir vērts to valodu iemācīties un saprast, ka tie cilvēki runā par to, kas tev ir svarīgs. Nu, tas tā arī mākslas darbu kontekstā. Bet tagad mums ir jāatgriežas iepriekšējā raidījumā. Juriste un ierēdne Anita Lansmane teica, ka cilvēkiem vajadzētu ļoti taupīt savus resursus un savu enerģiju likt tajās lietās un darbībās un darbos, kurus viņi var tiešām atrisināt, ietekmēt un neaizrauties ar neatrisināmā lietu, kaut kādu tur risināšanu, kuras tāpat ies savu gaitu. Vai tev ir kāda cita lieta, aktualitāte, ko tu liec pretī? Vai tu uzskati, ka jurists pieteiktais ir neatliekam risināms un tas svarīgākais, kas varētu tiešām nu, vest Latviju uz labāka ceļa? Protams, ka tas ir. Tas ir ļoti labs tāds risinājums. Cita lieta, ka nu, laika ir tāda, ka es domāju, ka paralēli būtu labi arī turēt roku uz pulsu un vērot, kas notiek, lai vienkārši nu, nepalaist garām kaut kādu, jo pasaule mainās. Un tādā mainīgā pasaulē tu nevari vienkārši ierakties tikai savā kaut kādā mikrokosmā un rakt savu kaut kādu to. Jo, nu, vārds sakot, katrā ziņā es domāju, ka tā tik tiešām ir problēma, ka cilvēki kaut kur nu, pēc maniem novērojumiem tiešām bieži vien izplūst kaut kādās nefunkcionālajās lietās. Un ja katrs, nu, katrā ziņā, jebkurā gadījumā latviešu tāda ravētāja tauta, un paralēli vienkārši pamazām vajag to. Vismaz katrs savā lauciņā tur, ja ravēs, tad tās nezāles gan jau pa lielam būs labi. Bet, nu jā, kā jau es teicu, pasaule mainās. Un zini, ko es vēl gribu teikt? Neizravējam, lūdzu, arī tās skaistās, varbūt nezāles, bet gan skaistās, gan iedarīgās, jo tajā brīdī, kad izrauju visas nezāles, zemenes vienkārši sakalst dobītē. Un iet bojā. Nu, tā kā katram augam sava loma. Jā, un tas atkal ir jautājums par to refleksiju. Jā, un kritisko domāšanu. Jā. Tas gan. Liels paldies tev, Artūr. Tev paldies.